Aizvadītajā naktī laikapstākļi Latvijā bija ļoti labvēlīgi ar skaidrām debesīm un varēja vērot super pilnmēnesi. Šis bija jau trešais šogad pilnmēnesis, supermēnesis, kas nozīmē, ka mēnesis atrodas tuvāk zemē un līdz ar to vizuāli šķietami šķiet krietni vien tuvāk un labāk saskatāms. Jāteic gan, ka vakar vakarā pārlūkojot vairākus sociālos tīklus, nebija daudz fotogrāfiju un mani tik tiešām ļoti labi iepriecināja mūsu prezidenta Instagram kontā ieliktās fotogrāfijas ar Rīgas pili pilnmēnesi, bet, protams, arī citviet pasaulē pilnmēnesi varēja vērot, un es pieļauju, ka šodien un tuvākajās dienās fotogrāfijas ar skaisto super pilnmēnesi pārpludinās sociālos tīklus. Tikmēr, par laikapstākļiem runājot, šis rīts visai dzestras dažviet valsts austrumos, kur gaisa temperatūra pazemināsies līdz -1, -2 grādiem, citviet valstī tā ir robežās no 3 līdz 5 grādiem. Rīts ar skaidrām debesīm valdošais lēns līdz mērens dienvidu puses vējš. Diena gaidāma saulēna bez nokrišņiem valdošais būs dienvidu vējš ar ātrumu 3,7 metri sekundē dažviet brāzmās līdz 10-11. Un dienā gaisa temperatūra no 10 līdz 13 grādiem. Rīgā šobrīd pilsētas centrā gaisa temperatūra 3-4 grādi, piepilsētā tā ir zemāka. Diena gaidāma saulēna bez nokrišņiem un dienā Rīgā gaisa iesils līdz 11-13 grādiem. Un šī brīža prognozes liecina, ka gaidāmajās brīvdienās laikapstākļi saglabāsies ar skaidru, sausu laiku, naktis un arī rīti visai dzestri. Nu, jāteic arī, ka dienas vairs nebūs ļoti siltas, bet joprojām mērens siltums saglabāsies un atrodoties saulītē, to tik tiešām varēs izbaudīt. 10-13.